Jaunās pārtikas proteīna rūpnīcas atklāšana pulcē lauksaimniecības kooperatīvu pārstāvis no visas Latvijas. Ar dažiem jau noslēgt sadarbības līgumu par zirņu un pupu piegādi, citi vēl plāno kļūt par sadarbības partneriem. Plānā ir tagad, ka atverās šī rūpnīca audzēt arī zirņus, lai varētu viņus pārstrādāt. Viņš ir ļoti liels noņēmies ar lielām ambīcijām, ar lielu redzējumu tālāk. Nākotnē sadarbība var redzēt, kad jau būs. Mums audzē zirņus un pupas, bet tas audzēšanas apjoms salīdzinot ar 18. Gadu, kad aizliedza lietot pesticīdus, priekš zirņiem ir strauji samazinājies. Bet es domāju, ka šis būs ļoti labs stimuls zemniekiem, teiksim, atgriezties pie zirņu pupu audzēšanas, jo tas ļoti iet kopā ar šo zaļo kursu. Pagaidām jaunajā rūpnīcā uzstādīta viena ražošanas līnija un izveidotas 25 darba vietas, taču jau šogad strādnieku skaits tikšot dubultots. Mēs plānojam attīstību trīs fāzēs, augsim līdz 150 darbiniekiem tuvāko divu gadu laikā, jo šis nav vienīgais projekts, ko plānojam. Attīstīsim vēl trīs projektus – divas ražošanas līnijas, iepakošanas līniju. Uzņēmums Golden Fields Factory LV saistīts ar vienu no pasaules lielākajām pārtikas un lauksaimniecības jomas kompānijām Bunga un apvienoto Arābu Emirātu agrokultūras uzņēmumu Al Dahra. Liepāja attīstībai izvēlēt ostas un geogrāfiskā novietojuma dēļ. Biznesa ziņā Liepāja ir cieši saistīta ar visu Baltiju. Mēs neplānojam nelielu apjomu ražošanu. Mums ir ļoti lieli plāni, arī saistībā ar netālu esošajiem termināliem, un mēs varam Liepājā dabūt izeju materiālu no Somijas, Igaunijas, Latvijas, Lietuvas, kas noderēs eksporta tirgumu. Visu Liepājā saražoto proteīnu plānots eksportēt uz Ameriku, Japānu, Ķīnu un daudzām citām valstīm, kur strauji augot pieprasījums pēc veģetāras pārtikas. Ja pārstrādi Latvijā, tas nozīmē, ka pievienotā vērtība produktam tiek radīta Latvijā un valsts budžetā ienāk nodokļi, kur tālāk kalpo mūsu iedzīvotājiem veselībai, izglītībai, aizsardzībai. Jaunās fabrikas telpās iecerēts izveidot arī pārtikas proteīnu pētniecības centru, kurā analizēs tā kvalitāti, pielietojumu, kā arī varētu tapt jauni produkti. Protams, mums uz vietas nav šeit speciālisti vai zinātnieki, kas šeit dzīvotu, bet tā ir iespēja Liepājai piesaistīt jaunus liepājniekus, gudrus liepājniekus no citām pilsētām, arī no citām valstīm, kur pārceļās uz šajieni, strādā, attīst jaunas nozares, attīst jaunas produktus. Hmeļevskis zina stāstīt, ka interesi par jauno uzņēmumu Liepājā esot liela un daudz iedzīvotāji iekārtu montāžas laikā esot ienākuši rūpnīcā, lai noskaidrotu, ko tā ražos un vai ir brīvas darba vietas. Ines Ķester, Justs Kurvins, TV Kurzeme.